Mums beidzot ir izdevies piepildīt senču sapni. Tā Kārļa zāles veidotā pieminekļa atklāšanas pasākumā teica alojieši. Pēc vairāku desmitu gadu prombūtnes piemineklis beidzot atgriezies mājās Alojā, vietā, kur tam vajadzēja atrasties jau pirms 78 gadiem. Granītā kaltā skulptūra ir viens no tēlnieka Kārļa zāles pēdējiem darbiem, kas veltīts Latvijai un brīvības cīnītājiem. Tēlnieka Kārļa zāles pirms gandrīz 80 gadiem veidotais piemineklis Latvijas brīvības cīnītājiem un karā kritušajiem Alojas draudzes locekļiem nusliesies pie Alojas evaņģēles kluteriskās baznīcas. Zināt, atcerēties un nekad neaizmirst savas tautas varoņus. Tā ir mūsu atbildība un vienlaiks arī uzdevums. To pieminekļa atklāšanas pasākumā uzsvēra aizsardzības ministrs Raimonds Bergmanis. Mūsu tautieši, kas savulaik drosmīgi iestājās par Latviju, ir piemērs mums šodien. Mums ir jāturpina viņa iesāktais ceļš. Latvija ir mūsu mājas, un mēs katrs varam sniegt savu artavu, lai sekmētu Latvijas izaugsmi. Pieminekļa atklāšana ir vēsturisks un zīmīgs brīdis daudziem Alojas novada iedzīvotājiem, kuri vairākus gadus gaidīja skulptūras pārnešanu mājās. Vēsturiska vērtība, lai bērni to saprot, un novērtēsim to, ko novadnieki šeit ir ieguvuši. Ja alojieši tam naudu bija kādreiz vākuši, nu, tad droši vien, kad ir pareizi, kad viņš ir, kā teikt, mājās. Pieminekļa tapšanai Latvijas pirmās brīvvalsts laikā Alojas draudzes ļaudis saziedoja aptuveni 12 tūkstoši slatu. 5 metrus augsto skulptūru, kurā attēlots vīrs ar zobenu rokās, alojieši bija iecerējuši novietot ciema centrā. Taču pieminekļa uzstādīšana 1940. Gadā iztraucēja padomju okupācija un otrais pasaules karš. Pēc kara tas nonāca Grobiņas novada medzē padomju armijas karavīru brāļu kapos. Kopš 2008. Gada tie ir Krievijas federācijas pārvaldībā un tā sarežģījis pieminekļu pārvešanu. Tas pamat papildus sloks. Es gan gribu teikt, ka šī varbūt ka tāds labs piemērs ir, kad nāca pretīm un sadarbojās. Un, protams, kad arī vēl mums ir tāds uzdevums, lai arī tie kritušie karavīri, kas ir kapos, no kurienes mēs atvedām šo pieminekli, arī tur palikt tomēr kāda cieņpilns zīme. Piemenekļu pārvešanai naudu ziedoja paši alojieši. Šim mērķim līdzfinansējumu piešķīra arī Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija, taču iegūtos vairāk nekā 10 000 eiro pašvaldība iztērēja piemenekļu laukumu labiekārtošanā. Santa Baumanka, Kalvis Krūmiņš, Vidzemes televīzija.